Līdz ar jaunās Mētrienas tautsnama vadītājas Lauras Biķernietes stāšanos amatā atzimusi arī Mētrienas pagasta Ozokalnē strāde. Pēc ilgu gadu klusuma te atkal skan mūzika un pulcējas ļaudis. 10 gadus viņa bija aizaugusi kā erkšķrozīte, gulēja. Šobrīd viņa ir vienkārši atzimusi. Visi jaunie soli. Estrāde, man liekas, kaut kas unikāls tāds kultūras piemineklis. Un tas tiešām ir ļoti vērtīgi, ka viņš ir atjaunots un ir interesanti arī braukt uz pasākumiem, ka te notiek un viņš dzīvo savu dzīvi. Kā uzsver vadītāja Laura doma par estrādes atzimšanu radusies līdz ar viņas pirmajām dienām jaunajā amatā. Tad, kad es pirmo reizi ierados šajā estrādē, man bija tāda sajūta, ka estrāde skumst. Un es redzēju to, kāda tā varētu būt, ja mēs viņu sakoptu atjaunotu. Un atkal šeit ierastos cilvēki, skanētu mūzika un visi priecētos. Ar pagasta pārvaldes atbalstu drīzien uzsākti darbi, kuros brīvprātīgi iesaistījušies arī pagasta ļaudis, kas neraugoties uz gana sūro lauku ikdienu, prot atrast laiku arī kultūrai un mākslai. Mēnesi pa mēnesim, nedēļa no nedēļas, esam atjaunojuši solus, renovējuši jumtu, estrādes, iztīrījuši apkārtni. Ieguldīts ir ļoti milzīgs darbs. Protams, es vienu to nevarētu izdarīt, ja man nebūtu laba komanda. Un šeit ir tas stāsts, ka komandā ir spēks. Ļoti forši, ka tagad ir atkal estrāde atzimusi un viss notiek brīvā dabā. Iepriekš viss notika kultūras namā, un tur arī pagasta birzītē. Bija mums lielā talka, kurā notika šīs estrādes sakopšana. Un arī vienkārši pirms pasākumiem var droši iesaistīties, palīdzēt jebkādus darbus. Tas nozīmē, ka tā kā pagasta cilvēks vieno arī šī estrāde. Tieši tā, viennozīmīgi. Šobrīd atjaunotajā estrādē aizvadīts jau otrais pasākums. Pēc kopīgas līgošanas te sarīkots mūzikas festivāls, kas zem nosaukuma Mētrienas metronoms sapulcinājis grupas un mūziķus no Madonas, Rēzeknes, Jēkabpils, Cēsīm un Varakļāniem. Kā plāno mētrienieši, šāds festivāls jūlija otrajā pusē varētu kļūt par vienu no pagasta tradīcijām, kas ikvienam ļaut izbaudīt nedaudz piemirsto īsto lauku zaļumbalis garšu. Zīmīgi, ka savulaik estrādes vietā bijusi Odzienas muiža, kur tieši pirms 90 gadiem 21. jūlijā rīkota pirmā zaļumbali.